Ar šādu ziņu sociālajā vietnē X nāca klajā satiksmes ministrs Kaspars Briškens. Tas noticis pēc tam, kad iepriekšējās dienas vakarā bija publiski paziņojis, ka aptur nodaļu slēgšanu. Esmu rosinājis uzsākt dienesta pārbaudi par Latvijas pasts vadības rīcību, organizējot balli par gandrīz 180 tūkstošiem eiro. Darbinieku pasākumi ir vajadzīgi, bet to izmaksām jābūt salāgotām ar uzņēmumu finansiālajām iespējām. Šāds izšķērdības nav pieļaujams, īpaši apstākļos, kad pasts bez izvērtējuma un konsultācijām grasījās slēgt nodaļas un atlaist darbiniekus. Pats ministrs pasākumu neapmeklēja. Pēc ministra paziņojuma žurnālisti to gan varēja apmeklēt. Tikai tika rūpīgi sekots līdzi, lai netiktu veiktas fotogrāfijas ar mobilajiem tālruņiem. Tas notika konferenču centrā ATA, kur iespējams sapulcināt aptuveni 1000 cilvēku. Pasākumā dažādās nominācijās darbiniekiem tika pasniegtas pateicību balvas. Latvijas pasts valdes priekšsēdētāji uzsver, ka darbinieki šādu pasākumu ir ļoti vēlējušies. Šis pasākums tika veikts par līdzekļiem, kas tika ietaupīts citos projektos 2023. Gada laikā. Un arī runājot par pašu 2023. Gada rezultātu, tātad finansiālā situācija uzņēmuma ir stabila. Mēs arī 2023. Gadu noslēgsim ar peļņu, kas būs arī virs budžetētās peļņas. Uzņēmums ir lielu pārmaiņu priekšā, un pastam šobrīd esot labākā komanda, kāda jebkad ir bijusi, atzīst valdes priekšsēdētāja. Tāpēc staujājām, vai pasta optimizācijas plāna aizsegā šāda balle darbiniekiem nedod nepareizu vēstījumu. Arī nodaļu reorganizācijas kontekstā mēs neesam runājuši ne par masveidu atlaišanu, ne par cilvēku atbrīvošanu no darba. Ikvienam cilvēkam, kuru teorētiski būtu skāruši šīs plānotās pārmaiņas, kas šobrīd ir apturētas, mēs būtu piedāvājuši alternatīvu opciju, pārkvalifikācijas opciju, lai paliktu pastā un netiktu zaudēt šīs darbs. Un līdz ar to tieši šo cilvēku motivācija ir vēl jo svarīgāka. Pasākumā, kurš rīkots pirmo reizi pēc 16 gadu pauzes, ieradās katrs trešais pastā nodarbinātais. Nav bijuši tādi pasākumi. Saliedēšanās pasākumi, kur tu redzi visus kolektīvus, nav bijuši. Tāpēc tas ir ļoti svarīgi priekš mums. Komunikācija ar cilvēkiem, atkal jaunus kolēģus satikt no citām pasta nodaļām, jo redzēt mums tie darbi, kā lai saka, ir gan pilsētas pastnieki vairāk un ir gan lauku pastnieki vairāk, un līdz ar to ir arī dažādas niansītes un atšķirības, kā mēs šo darbiņu varam veikt. Telpu īre, koncerta programma, tehniskais nodrošinājums un ēdināšana ir bijuši galvenie pasākuma izmaksu veidotāji. Nebija uguņošana un arī alkohols netika izmaksāts. Ja darbinieki vēlējās, alkoholiskos dzērienus viņi varēja pirkt paši. Aleksandrs Trauminga Graudiņš, Latvijas televīzija.